2020. Gadā ilgadējo Rēzeknes satiksmes vadītāju Jevģēniju Koršenkovu Rēzeknes dome atstādināja no amata. Uzņēmuma funkcionālā audita ziņojumā bija uzskaitīta virkne pārkāpumu, kas kapitāldaļu turētāja pārstāvim pašvaldībai radīja šaubas par Koršenkova darbošanos kā krietnam un rūpīgam saimniekam. Tolaik pilsētas mērs bija Aleksandrs Bartaševičs un abi ar Koršenkovu bija partijas saskaņa biedri. Pašvaldība vērsās tiesā ar prasību par zaudējumu piedziņu. Pēc 2 gadiem tiesa atzina Koršenkovu par vainīgu zaudējumu radīšanā Rēzeknes satiksmei, iepērkot degvielu. No viņa uzdeva piedzīt 147 000 eiro. Tagad Koršenkovs cer, ka jaunais krimināla process atklās īstos apstākļus. Kas tieši tajos gada pārskatos ir viltos un kāpēc? Es domāju, ka galvenais mērķis bija dabūt labvēlīgu lēmumu pret mani tiesā un gala rezultāta pašlaik Rēzeknes satiksmē saņem dubultu kompensāciju. Vienu reizi no pašvaldības budžeta un valsts budžeta un otru reizi pēc no mani. Degvielas izdevumus sec ne tikai no biļešu ienākumiem, bet daļēji tos kompensē arī pašvaldība par pārvedājumiem pilsētā un valsts par pārvedājumiem ārpus tās. Saistībā ar to, cik korekti bijuši degvielas piegādātāja piestādītie rēķini un kā aprēķinātas kompensācijas, sākās strīds starp Koršenkovu un tālaika pašvaldības vadību. Rēzeknes satiksmes tagadējais vadītājs Koršenkova pēstecis amatā Viktors Borcovs saka, ka par kriminālu procesu nav informēts. Man grūti komentēt, par ko tas varētu būt, bet uzņēmumā netiek viltoti nekādi dokumenti. Visi gada pārskati un visi iekšējie dokumenti tiek veikti un regulāri sastādīti, sagatavoti atbilstoši iekšējai kontroles sistēmai un visiem Latvijas likumdošanas aktiem. Toreizējais mērs, tagad no domes priekšsēdētāja amata atstādinātājs Aleksandrs Bartaševičs apgalvo līdzīgi. Es dokumentus neviltoju. Bet kāda bija tajā laikā, 20. Gadā, uzraudzība no pašvaldības Rēzeknes satiksmei? Uzraudzība pirmām kārtām noalgots auditors. Protams, ka gan kapitāldaļu turētāja pārstāvis skatīja, gan arī, kā notiek attīstās tā situācija pašvaldības uzņēmumā, gan arī deputāti, tad, kad... Bija interese īpašā. Rēzeknes pagaidu administrācija pagājušo nedēļu pašreizējo Rēzeknes satiksmes vadītāju bija izsaukusi uz pārrunām, taču nekādus lēmumus nav pieņēmusi. Valsts policijā norāda, ka tiek veiktas procesuālās darbības, līdz ar to plašāku informāciju par kriminālu procesu tā nevar sniegt. Dīnija Jemļanova, Tenis Bikovskis, Latvijas televīzija.